Sinepju graudiņš, vārds katrai dienai. Tu redzēsi ne mazāku brīnumu kā Pēteris. Šodienas rakstu vieta. Pēteris atjēdzies sacīja: Tagad es tiešām zinu, ka tas kungs sūtīs savu eņģeli un izpestīs mani no Hēroda rokas un visiem jūdu draudiem. Apustuļu darbi, 12. nodaļa, 11. pants. Šodienas pārdomas. Apustuļu darbos lasām, ka ķēniņš Hērods, gribēdams darīt ļaunu draudzei, ieslodzīja Pēteri cietumā, lai vēlāk nogalinātu. Hērods zināja par Jēzus pazušanu no kapa, tāpēc, lai būtu drošs, ka ieslodzītais neaizbēg, lika viņu cietumu važās un nozīmēja stingru apsardzi. Neskatoties uz pilnīgo bezcerību, draudze nepārstāja lūgt Dievu par Pētera atbrīvošanu. Nakts tumšākajā stundā notika pārdabisks pavērsiens. Eņģelis pamodināja Pēteri, lika važām nokrist un nevienam nemanot, izveda Pēteri no cietuma brīvībā. Vēlos tevi iedrošināt, ka tieši tāpat kā Pēteris, tu piederi Dievam, un viņam nevienu, pat visbezcerīgāko situāciju nav par grūtu vērst uz labu. Tieši šobrīd Dievs kādu pamudina aizlūgt par tevi. Ļauj viņam pamudināt arī tevi aizlūgt par citiem. Apzinies, ka lai arī kas notiktu ar tevi un ap tevi, tu vari droši paļauties uz savu mīlošo un visu vara no debesu Tēvu. Viņš ir nomodā par visiem, kas uzticas viņam. Ļauj Pētera atbrīvošanas stāstam stiprināt tavu ticību, un tu redzēsi ne mazāku brīnumu kā Pēteris. Šodienas lūkšana. Tēvs, patiesi tu esi kungu kungs un ķēniņu ķēniņš. Tu esi uzticams un uzklausi savu bērnu palīgā saucienus. Es no visas sirds ticu, ka tev ir glābšanas plāns un tu to īstenosi. Patiesi, nekas mani nespēs izraut no tavām rokām vai nolaupīt tavu svētības plānu manai dzīvei. Jēzus vārdā.